Re! Viss ēters ir te! Valsts vides dienests gadu no gada konstatē aizvien jaunas vietas, kur lielos apjomos tiek uzglabāti ķīmiski un apkārtējai videi bīstami atkritumi. Latgales reģionā šādas vietas ir pat vairākas – vecas ražotnes Līvānos, Daugavpilī, Rēzeknes un Lūdzes novadā. Utilizācijas izmaksas šīm bīstamajām vielām ir lielas, tāpēc ēku un teritoriju saimnieki šādus atkritumus uzglabā pat vairākus gadu desmitus. Situāciju neizdodas uzlabot pat ar augstiem sodiem. Latgalē šobrīd zināmas četras vietas, kurās ir ķīmiski atkritumi, informē Valsts vides dienests. Viena no šīm teritorijām ar divām ēkām teju hektāra platībā no likvidētā uzņēmuma MFL jau drīzumā pārņems valsts nekustamie īpašumi. Bīstami atkritumi bijušajā krāsu ražošanas cehā Lūdzes novada Felicianovā atrodami joprojām. Izstaigājot ēku, acīm paveras skats uz vairākām mucām. Uzraksts uz vienas no tām liecina, ka šeit glabājies etanols. Pavisam šeit ir ap 15 līdz 20 tonnām krāsu ražošanai nederīgu izejvielu. Savukārt Daugavpilī neidentificētas vielas un to maisījumi uzglabāti 60 mucās. Mazākā apjomā ik pa laikam ķīmiskas vielas atrod izmestas Latvijas valsts mežu teritorijā. Notiekot ugunsgrēkam Līvānos, tika konstatēts, ka vecajās stikla rūpnīcas ēkās atrodas vēl joprojām laboratorija ar saviem atlikumiem un arī izejvielu noliktava vecā, kurā tika konstatēts diezgan nozīmīgs apjoms šādu ķīmisko vielu. Sadarbībā ar Valsts vides dienestu un glābšanas dienestu tika pieņemts lēmums teritoriju ierobežot. Sazinājāmies ar ēkas un zemes īpašnieku Sija Saprobalt. Valsts vides dienests uzdeva pa pienākumu uzņēmumam bīstamās ķīmiskās vielas utilizēt noteiktos termiņos. Valsts vides dienests apsekošanu vidēji veic 3 reizes gadā, un ja noteiktā termiņā ķīmiski atkritumi nav utilizēti, maksimālais soda apmērs par to ir 10 000 eiro. Uzrunātie ēku saimnieki atzīst, kā apzinās riskus, taču utilizāciju veikt nesteidz augsto izmaksu dēļ. Turklāt bīstamus atkritumus pagaidām var nodot atkritumu apsaimniekotājiem tikai Rīgā. Valsts nekustamie īpašumi līdz šim vērsās vairākās par vides aizsardzību atbildīgās valsts pārvaldes iestādēs, iesniedza priekšlikumus par grozījumiem ministru kabineta noteikumos, tomēr risinājums par atbalsta programmu tieši ķīmisko atkritumu utilizācijai aizvien nav rasts. Īpašuma vērtība 4-5 reizes mazāka nekā aprēķinātās šīs te utilizēšanas izmaksas, ko mēs rīkinām 40 000 eiro, bet diemžēl neviena iestādes rīcībā nav finanšu līdzekļi, lai utilizētu šos bīstamos atkritumus. Tas noteikti ir diskutējums jautājums, un ja ir tāda problemātika valstī, to ministrija iespējams varētu risināt. Statistiku par bīstamu atkritumu uzglabāšanas vietām valstī kopumā Valsts vides dienests nesniedz, taču uzsver, ka skaits ir mainīgs un aizvien vismaz reizi gadā tiek atklāta kāda jauna vieta. Beatrise Jakobsone, Ausma Sprukta, Arvis Gailums, Latgales reģionālā televīzija, sadarbībā ar Vidus Daugavas televīziju.